ir pirmdienas rīts, un man ir ilgi gaidītais pieraksts pie friziera. Taču iespēja iegādāties biļetes uz Dziesmu svētkiem šogad esam gaidījuši vēl ilgāk, tāpēc man šos divus pasākumus nāksies apvienot. Vispirms es vēlos noskaidrot, kā darbojas šogad ieviestā virtuālā rinda. Biļešu tirdzniecības vietā pieslēdzos precīzi 10:00. Sistēma rāda, ka pirms manis ir aptuveni 5000 cilvēku, un rindā jāgaida apmēram 16 minūtes. Patiesais gaidīšanas laiks izrādās mazāks, un iespēja pirkt biļetes parādās jau 10:10, kad ir pieejamas biļetes uz visiem 15 tirdzniecībā palaistajiem koncertiem. Par to, ka viss norit bez aizķeršanās, stundu vēlāk liecina atmosfēra biļešu paradīzes birojā. Nebija jāplēš mati, viss bija kārtībā. Mēs bijām ieslēguši virtuālās rindas risinājumu, kurš nostrādāja nevainojami. Pircēju aktivitāte bija liela, bet par spīti tam un pateicoties mūsu sistēmas veiktspējai, rinda gāja ļoti ātri. Jau 10 minūšu laikā visi pircēji, kas bija iestājušies rindā, bija ielaisti sistēmā un bija uzsākuši iepirkšanos. Visiem, kuri 10:00 bija ieradušies biļešu paradīzē, visi tie savas biļetes dabūja. Pirmās stundas laikā jau ir nopirkta stabili puse no visām šodien pieejamām biļetēm. Ir vairāki pasākumi, kas jau pirmās stundas laikā ir pilnībā izpārdoti, piemēram, garīgās mūzikas koncerts Doma baznīcā, koklētāja koncerts Doma baznīcā. Biļetes vairs nevarēs dabūt arī uz vokāla simfoniskās mūzikas koncertu Šūpulis, kokļu mūzikas koncertiem, tautastērpu skati un citiem pasākumiem. Savukārt biļetes uz pieprasītākajiem notikumiem, Deju lielu koncertu un svētku noslēgumu koncertu sāks tirgot trešdien un piektdien. Šodien var uzskatīt par ieskriešanās dienu un gatavošanos nākamajam posmam, kad pircēja aktivitāte būs krietni lielāka, jo pavisam publiskajā tirdzniecībā nonāks gandrīz 130 000 biļešu. Ilva Everte Haralds Veclagars, Latvijas televīzija.